Vienprātības nav, bet lēmumam jābūt. Diezgan kutelīga situācija izveidojusies valdošajā koalīcijā kopš premjera piedāvājuma atteikties no minimālajām sociālajām iemaksām un tā vietā celt mikrouzņēmumu nodokli līdz 15%. Vienotība šorīt pēc aptuveni stundas, nedaudz vairāk ārkārtas frakcijas sēdē plāno lemt, kā tad rīkoties, bet rīcība būs vajadzīga drīz, jo Saeimas budžeta komisijā par premjera piedāvājumu balsos jau šodien. Turpmākajās minūtēs skaidrosim, ar ko saistīta tik strauja pārmaiņu veikšana nodokļu sistēmā, par kuras neprognozējamību kritiski runāts jau vairāk iepriekšējo valdību laikā. Un vai šis lāsts ir lēns arī nākamajām valdībām? Ministra prezidents Māris Kučinskis pat labā rīt panorāmas studijā. Labrīt! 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 Sakiet, vai vienotības viedoklis minētajā jautājumā jums joprojām ir svarīgs? Protams, jo man ir grūti iedomāties, kā var valdība strādāt, ja mēs neesam vienota koalīcijā. Tāpēc, protams, visticamāk, šodien budžeta komisijā neatkarīgi no tā, notiek balsojums, jo tur gal galā katrs deputāts par sevi ir balsotājs. Un šie ir ļoti svarīgi jautājumi, ko norādīja arī iepriekš opozīcija. Bet mums ir ļoti svarīgi, lai mēs paliktu vienoti un kopā, jo man ir grūti iedomāties ļoti stabilu valdību, kurā kāds no trīs partneriem ir pavisam citās domās vai tiek... Tā kā nošķirās no visu, jo man vēlēšanās ir vadīt komandu kopā, nevis atsevišķi strādāt. Es visu vakar runājos ar ļoti daudziem vienotības cilvēkiem, ar vadītājiem, un ceru, ka šodien būs lēmums par tālāku arī atbalstu maniem priekšlikumiem. Ja tomēr vienotība joprojām principiāli nemaina savu nostāju, vai esat gatavi šos ierosinājumus pieņemt arī ar opozīcijas balsīm? Kā jau es teicu, es domāju, ka šodien komisija, budžeta komisija un arī sociālo lietu komisija, es runāju ar Aivu Barču vakar par to, ka šodien balsojums būs, bet ja es varētu izteikt grafiku, tad ir ceturtdien ir Saeimai jābalso, tad tiek noteikts priekšlikuma termiņš vēl līdz piektdienai. Un pēc tam gala balsojums ir nākamajā otrdienā reizē ar prezidenta kā to adotajiem atpakaļ tiem dažiem grozījumiem mikro uzņēmumu nodoklī, kas nozīmē, ka otrdiena ir izšķirošā diena. Es joprojām ar vienotību diskutēju un mēs esam gatavi arī kaut kādiem lieliem kompromisiem, bet ne tādiem, kā vakar tika izteikta sadarbības padomē, tie nebija kompromisi. Tas... Beigās es secinu, ka lielā mērā apspriesties vajag, bet kāds klasisks teiciens liecina, tad apspriežamies un es tomēr nolēmu. Tas nozīmē, ka jūs tomēr pie savu piedāvājumu paliktu neatkarīgi no vienotības. Redzat, šis ir... Es nebūtu to darījusies, nesaprast, cik tas ir ļoti svarīgi un kas notiktu janvārī, ja mēs neizmainīsim īpaši obligātās sociālās likmes. Šodien īpaši reģionos ļoti daudz cilvēku jau ir saņēmuši ziņojumu no saviem darba devējiem, ka darba attiecības beigsies nākamā gadā. Ir ļoti daudz lielās neziņā, kā tālāk organizēt savu patiešām uzņēmēju darbību, kas ir ārkārtīgi svarīgi, jo šis, varbūt tā ir kļūda, ka netika ļoti vasarā pārbaudīts viss. Tai pašā laikā tuvojoties ar katru mēnesi tuvāku brīdim, kad viņi ir spēkā, aizvien vairāk ir šo liecību par to, ka tas radīt ļoti, ļoti nopietnas problēmas. Tāpēc mums viņš ir jāatceļ, bet mēs to nevaram izdarīt budžeta ietekmes pēc, ja arī nedaudz nepalielinām apgrozījumu nodokli mikro uzņēmumiem. Tad mums diskusija ir un vakardien ar vienotību par to, ka mikro uzņēmumiem būtu jāļauj izvēlēties. Jā, es varētu pieļaut, ka tas ir līdz kādiem 50 tūkstošiem, kas ir mikro uzņēmumi, kur patiešām atbilst vārdām mikro uzņēmumu, bet ja tev jau ir 100 tūkstoši apgrozījums gadā un nav pat darbinieku, kāds tu vairs mikro uzņēmums esi? Šobrīd laiks būs līdz janvārim, tad izvēlies var iet, teikt, kļūt par individuālo uzņēmumu, par sabiedrību ar ierobežotu atbildību, dēļ tiem jau neradīs šo modeli.
Bet tad šobrīd ir tāds arī skaidrs plāns, kā cīnīties pret šiem pašiem, ko jūs arī minējāt, 100 tūkstošu eiro apgrozījumu, piemēram, uzņēmējiem, nu, kas neatbilst vairs mikrouzņēmumam? Nu, protams, ka mums ir iezīmēta arī datuma, uz kuram tas ir jādara. Kā jau reiz teicu, mūsu nebūtu iespējams šīs problēmas, ja būtu izdevies visiem kopdarbībā vasarā jau jauno modeli izstrādāt. Tā kā tas neizdevās, šis mājasdarbs šobrīd ir valdībai līdz pavasarim. Kas bremzēja? Ļoti dažādi uzskati. Faktiski tas bija mājasdarbs ekonomikas ministrijai kopdarbībā ar finanšu ministriju. Atšķīrās nedaudz uzskati. Un tad vēl Rūpniecības tirdzniecības kamera, kurai bija trešais uzskats, kā rezultātā, acīm redzot, netik ļoti uzspieda, lai vienotos par vienu modeli. Un tas piedāvājums nelikvidēja varbūt to, tās negācijas, kādas arī tiek izmantotas šajā formā. Tāpēc mums ir vēlreiz jānosēžas pie galda, un es tos gatavs arī janvārī darīt. Pirmkārt, paliek divi uzdevumi, kā nodrošināt cilvēkiem sociālo aizsardzību, un to nevarēs izdarīt tādā veidā, kā ar varu obligāti piespiežot. Acīm redzot, ir jādomā par universālu mehānismu, jāsapulcina arī darba devēji, kuri ir no lielajiem uzņēmumiem, lai saprastu, kā var atrast šo kopsaucēju ar cilvēkiem, kas patiešām iespējams nevar nomaksāt. Tas ir pirmais virziens, otrs ir jātiek arī galā ar mikrouzņēmumu jauno modeli būs, bet šis laiks ir devis ļoti labas analīzes iespējas arī, un ekonomikas ministrija ir sākusi arī padziļināt to, jo pētījumu mums ir jāpaskata katrs mikrouzņēmumu veids, lai nonāktu pie tā, kas būs nākotnē, bet ja mēs apstiprinām šobrīd 15%, es pieņemu kā ražotājiem un tiem, kas arī sniedz pakalpojumus fiziskām personām, 15 arī varētu būt tas optimālais, lai vismaz reģionos uzņēmēja darbība notiktu un cilvēki izmantot šo formu tieši, lai pabarot savus ģimenes, lai strādātu un maksāt arī nodokļus, jo tur nekādas lielās rūpnīcas visticamāk neizveidojas. Jā, jūs iepriekš minējāt, ka daudz cilvēku esot saņēmuši brīdinājumus par to, ka tiks atlaists no darba, vai šobrīd ir zināmi jau skaitļi, vai var teikt? Skaitļi, protams, nav zināmi un nevar būt zināmi, bet mainoties nosacījumiem, darba devēji domā, ko darīt, vai viņi to var samaksāt vai nevar samaksāt. Protams, es pieņemu, ka būtu spiesti arī kaut kādā ziņā pielāgoties tam jaunajam, bet cilvēki kā izdomas pilni domā, kā trīs vietā noformēt vienu, kuram būtu jādalās. Nu, un es nesaprotu, kāpēc tad mēs nevarētu arī tad atsēsties un izveidot tādas apstākļus, kuros nebūtu jādomā, kā optimizēt, kurā nebūtu jādomā, kā dzīvot tālāk vai jāiet pelēkajā zonā. Iespējams, ka jūs to esat bijis spiests jau pēdējās nedēļas laikā vairāk kārt stāstīt, taču pie mums vēl neesat bijis. Man tomēr gribētos no jums dzirdēt iespēju robežās to, kas tad jūs mudināja tik īsā laikā pēc budžeta pieņemšanas, ko gan jūs, gan finanšu ministrs saucāt par solījumu pildīšanas budžetu, kas ir liels darbs, kas ir veiksmīgi pabeigts un izdarīts, nonākt līdz atziņai, ka ir līdz šādam apgaismojumam, ka ir diezgan būtiskas kļūdas pieļautas, kuru labošanā jūs tagad pats uzņemāties atbildību. Tā ir viena lieta. Un otra lieta, nu vai ir garants, ka tas nav atkal viens no ielāpiņiem bez konteksta ar plašāku nodokļu politikas redzējumu? Nu, viens no ielāpiņiem būtu tad, ja mēs pārceltu termiņu, pa ko ar vakar diskutēju. Vienkārši šoreiz ne, pārcelsim pēc pusgada. Mēs būtu tajā pašā situācijā. Neatgādina, ka sākot jau no kaut kāda septembra, interesi par to, kas būs jaunā gadā un kustības no tieši iesaistīto puses no darba devējiem sākās ar diezgan lielu augšu pejošu vilni, kas parāda, ka īsti nebija domājuši. Tas būs vēlāk, pēc tam padomāsim. Aizvien vairāk arī man personīgi zvanīja pašvaldību vadītāji, tikos ar dažādiem arī pārstāvjiem un īpaši reģionos, un arī visa parlaments, sociālā komisija nonāca pie secinājuma, ka kaut kas ir
jāizmaina. Tā sūdzību masa jūs pārliecināt? Jā, faktiski. Tam visam. Un, protams, ka katros gadījumos ir vēlams, un nu, es tam pievērstu pats arī uzmanību. Sociālā komisija un Saeimas deputāti sāk veidot jaunus izdevumus. Un tad vienu brīdi tie izdevumi sasniedz jau tādu pakāpi, izņēmumus, nevis izdevumus, izņēmumus, uz kuriem neattiecās, ka tas pirmkārt apdraudēja jau budžetu un izņēmumi bija izdarīti jau 50% no visiem iesaistītajiem. Tad radās jautājums, ka ir kaut kas jādara, jo tad viss tas pazaudē jēgu, un finanses ministrijai atrodot arī budžeta ietekmes saistājai 15% esošo 9 vietā, jo arī mikrouzņēmumiem šis minimālās uzdevums par minimālajām nomaksām tas arī tiek atcelts. Tāpēc uzņēmumiem, kuriem ir līdz mikrouzņēmumiem līdz apmēram 40-50 tūkstoši, jaunais piedāvājums ir pat noteikti izdevīgāks. Tad mēs sapratām, ka ir jāiegūst laiks un iespējams, es joprojām domāju, pati pieeja pateikt visiem būs kaut kas obligāti, bet tad mēs sākām šķelt nost, izņemot vienu, izņemot otru grupu. Varbūt tad mēs nomainām nost sabiedriskās organizācijas. Nē, tad mēs arī atbrīvosim trešās grupas invalīdus. Tas draudēja novest pie katastrofālām sekām. Janvārī, kurā neviens vairs nesaprastu, vai viņam ir jāmaksā, vai viņš tiks atlaists, darba devēja būtu arī diezgan lielā neizpratnē un domāt par jauno kapā. Es uzskatu, ka to nevar atļauties ieiet jauno gadu, sākt ar ļoti lielu šādu te neziņu un nesagatavot jautājumu. Un negribu meklēt arī vainīgos un skatīties, vai pats koncepts varbūt nebija ne tāds, varbūt kā skaidrošana izpalika, bet tas viss ir nianses pret to, ka es piedāvāju ar visu tikt galā 3-4 mēnešu laikā jaunajā gadā. Bet tomēr neziņa un haoss šķiet ir tas, ko jūs pašu apvienības iekšienē pat pārmet. Tavara kungs, piemēram, zaļās partijas līderis teica, ja turpmāk nodokļu politika tiks pielāgota valsts budžeta deficītam, nevis vērst uz ilgspējīgiem risinājumiem, tad darba ņēmēji un uzņēmēji vēlreiz nonāks tieši tādā pašā haosa un neziņas situācijā kā šobrīd. Norādot, ka šis haoss ir pašlaik radīts. Viņš jaudacīm redzot arī norāda uz to šo situāciju, jo vēlreiz labāk mēs tiekam līdz nākamajai otrdienai. Galā nekā paļaujamies un trīs mēnešus uz priekšu. Bet, jā, vēl viens būtisks jautājums. Šeit pat arī mūsu studijā šķiet pirms pāris nedēļām. Jūs pats teicāt, ka jūs negribat būt tas premjers, par kuru pēc vairākiem vai daudziem gadiem cilvēki teiks, ka viņa īstenotās politikas dēļ mēs esam palikuši bez pensijām. Un tas ir arī tas, ko Latvijas darba devēja konfederācijas. Starp citu šodien pauž laikrakstā dienas biznes 150 tūkstoši cilvēku Latvijā. Darba ņēmēji ir tādi, par kuriem tiek maksātas zemākas sociālās iemaksas, nekā ir šis standarts. Un jautājums ir, ka kādā brīdī valstī būs jānodrošina tā starpība līdz minimālajiem sociālajiem grozam, kad viņa aizies pensijā. Šobrīd ir termiņi un plāns. Kā cilvēkiem tiks nodrošināts pāreja tad uz pilnu sociālo iemaksu, lai viņi arī vismaz minimālo pensiju varētu saņemt? Šis arī ir tas lielais uzdevums, kur es saku, ka ir jābūt analīzē un jānovērš arī nākotnē šie visi draudi, nevis ar ielāpīnu liekot maksāt vienkārši obligāti no minimālās algas sociālo nodokli. Problēma jau ir, ka netiek maksāt arī minimālā alga, un tādi cilvēki ir daudz. Un kamēr nevar analīzēt, kamēr mēs neesam atšifrējusi, cik cilvēku apakšā ir, kuri patiešām nevar samaksāt, kur atrodas vai nu geogrāfiski kādos reģionos, nevis tur, kur ir darbvietas, kamēr mēs nevaram atšifrēt, kāda daļa no tiem ir tie, kas negrib maksāt visus par vienu kārti, nevar likt. Tāpēc tā ir jābūt politikai, kas ir uz ilgtermiņu virzītai. Ir jāvienojas kopā gan ar lielajiem darba devējiem, gan ar tiem, kuri var vai nevar samaksāt, un tie, kuri, nu, un mums ir jāizolē tie, kuri, nu, šajā spēlē vienkārši blēdās. Tāpēc
Viens no 77 miljoni, kas bija apakšā šim uzdevumam maksāt visiem obligāti minimālās iemaksas, ir tikai ielāpiņš tajās problēmās, par kurām jūs runājat. Viens no aspektiem ir uzņēmēju pesimisms, kas arī padziļinājies, kā liecina jaunākie sociālo pētījumu dati. SKDS vadītājs Arnis Kaktiņš mums vakar arī stāstīja, ka Latvijas uzņēmēju pesimisms sasniedz 2008. Gada sākuma līmeni. Kā tad īsti ir šis, no tā var līdzībā teikt, iesprūdušais luksefora dzeltenais signāls šobrīd, gaidot, uz kuru pusi nodokļu sistēma pavērsīsies, kas būs līdz gadu mijai optimismu, tas arī šķiet nevairo. Kur tad uzņēmējiem smelt optimismu šajā laikā? Jums ir recepte? Viena no problēmām, kāpēc šobrīd arī ir uzņēmēja gaidas, tas, protams, ir Eiropas struktūra fondu apstāšanās šobrīd. Mēs pieņēmām visus nobremzētos noteikumus vasarā, bet līdz brīdim, kurā visas programmas sāk strādāt, ir jāpagaida, tas ir nākamais pavasars. Man pašam bija liels arī izbrīns par to, kā tik ļoti liela atkarība ir izveidojusies no šīm visām programmām. Celtniecība šobrīd 27% no plāno atpaliek no iepriekšējā gada. Ir vesels nevalstiskās organizācijas, gan pašvaldības, gan arī paši uzņēmēji šīs programmas gaida. Tas, ka nekas nenotiek, ka mums nenotiek ne celtniecības darbi lieli, ka netiek pašvaldībās ielas remontētas, netiek veidot industriālie parki, ko paredz. Tas šobrīd rada tādas zināmas gaidas, un pavasarī šīs programmas arī atsākās. Tā kā uz šo momentu noskaņojums, un šobrīd būtu jāgaida jaunais gads un jādomā, ka būs. Nu, cerēsim, ka optimismu tas arī atnesīs un ka neizlīgsim lielākā pesimismā vēl pēc gada, piemēram. Bet Linda, vai pēdējais jautājums? Jā, vēl viens tātad būtisks jautājums atgriežoties pie tā, ar ko arī sākām šo sarunu. Ja šodien joprojām vienotība pasaka, ka nepiekrīt jūsu piedāvājumam, vai tuvākajās dienās pasaka, ka nepiekrīt jūsu piedāvājumam, vai iesiet kopā ar saskaņu, lai tomēr dabūtu apstiprinājumu šai idejai? Šobrīd tā nav iešana kopā ar saskaņu vai ar kādu citu no opozīcijas partijām. Kā jau es teicu, komisija vadītāji runājuši ar saviem deputātiem un budžeta komisijā. Lēmums tiks visticamāk pieņemts un ceturtdien balsojums būs. Protams, ja ceturtdien vienotība nebalso, tad jau arī teorētiski mums ir izvēle. Vai mēs atgriežamies tajā situācijā, ka 1. Janvārī visiem ir obligāti jāmaksā minimālās sociālās nodevs, jo tas jau ir budžeta paketē pieņemts un budžets ir izsludināts. Bet es pagaidām pilnīgi esmu pārliecināts, ka vienotība pārdomās, jo noteikti tas ir ļoti slikts variants. Protams, Saeima var nobalsot arī savādāk, bet es ceru uz vienotības atbalstu joprojām. Viņam varbūt labs variants ir šo izmantot savu arī reitingu vārdā, piemēram, šādas acīmredzamas kļūdas. Man nešķiet, ka drauds par to, ka cilvēki paliek bez darba un aiziet ēnu ekonomikā ar jauno gadu, varētu uzlabot kādas no partijas reitingus.